Līdz ar pavasarīgu siltā laika iestāšanos arī Vidzemē sācies bērru sulu tecināšanas laiks. Smiltenes novada Brantu pagastā izveidots uzņēmums Kainaiži, kas tik pazīstamajam un veselīgiem dzērienam piešķir mazliet citu garšu. Ražo dzirkstošās bērru sulas. Šis būs jau trešais pavasars, kas Labanovsku ģimenei paies intensīvā darbā, jo Latvijas tirgus jau iepazīts un ir mērķis ar bērru sulām doties tālāk pasaulē. Stāst Vidzemes televīzija. Šogad savu lauku māju apkārtnē Ervins Labanovskis plāno ierupt 200 bērzus un savākt ap 15 tonām sulu. Šis būs pirmais gads, kad ražošanas apjomi būs tik lieli, jo sākotnēji pavisam mazajam ģimenes uzņēmumam panākumi bijuši pietiekami labi, lai domātu par tā attīstīšanu. Ir kaut kādas lietas, pašsaprotams, ko mēs ikdienā lietojam un domājam, ka nu, viņas nevarētu būt citiem interesantas. Vai, nu, kas tas tāds ir? Ja? Tajā pašā laikā ārzemniekam es esmu devis un cienājis un devis šampāniešu glāzēs šo dzērienu, viņš ir bijis sajūsmā, ja? Un tev ir stāsts par to un tam līdzīgi. Līdz ar to mūsu vērtības un mūsu tās ikdienas lietas ir interesantas arī citiem. Īpašā recepte ir Ervina vecāku radīta sīkumos. Viņš to neatklāja, bet princips ir līdzīgs kā šampanieša ražošanā. Savāktā sula tiek pildīta pudelēs un ar laiku pārtop dzirkstošā dzērienā. Viņas glabājās pudelēs. Un tas termiņš ir ļoti ilgs, līdz par 2 gadi. Un ja tur ir CO2 gāze, kas ir dabīgi veidojusies, un viņa tur to spiedienu, un sula nebojājās, nepaliek sliktāk. Mūsu produktam ir tā 2 gadi termiņš, bet arī 3 gadīgas ir dzertas un nav bijuši nekāda atšķirība garšas. Ervins un viņa sieva Līvija sulu tecēšanas laiku lielākoties pavada laukos, taču nedēļu nogalēs pievienojas arī pārējā ģimene, un tad rit intensīvs darbs. Sulas tiek pildītas pudelēs noglabātas. Līvija stāsta, ka sākotnēji bijis grūti iedomāties, kā no darba dzīves Rīgā pārslēgties uz ikdienu laukos, tomēr tas izrādījies pat labāk nekā gaidīts. Iešanas apgaitā, rītā, vakarā, strādāšana kopā, visiem pusdienu gatavošana. Nu, ir tur kaut kas baigi forši, jo tu nekad tik ilgstoši nesavāktos ne ar ģimeni, ne tu dabā tik intensīvi būtu cilvēks, kurš nu, tā kā ikdienā nav ar to saistīts. Jau pagājušajā gadā Kainaižu mājās tapušās dzirkstošās bērzu sulas dzertas arī Igaunijā, nelielos apjomos tās eksportētas uz Vāciju, Poliju, Skotiju. Šis būs arī viens no Rīgas kultūras galvaspilsētas oficiālajiem suvenīriem. Aiga Vendeliņa, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.